Šis ir pieci. Šodien piena festivāla arī no šīs plats to sauc Second Chance. Ir 14 minūtes pār pulksten 9 vakarā, mēs negrasamies padoties, jo mums vēl ir priekšā uiku daudz stundas. Piena festivāls, es gribētu teikt, ka uzņem apgriezienus, vismaz, ja mēs runājam par apmeklētājiem, tad pavisam, pavisam noteikti. 5LV joprojām dzīvajā no Lucavsalas, no Rīgas, no karstākās vietas uz planētas. Ļoti iespējams, vai ne, Rihard? Ir tik tāda sajūta. Nu, skatoties uz manu zelta krāsu nosvīdušo, es domāju, ka tā varētu teikt. Tu esi liels X-Men fans? Nē. Visiem tiem, kas neredzēja Rick Feds Society uzstāšanos šeit. Ietilpa. Bez Goran Goru nominācijas, kas vēl bija ar tevi uz skatuves iestāsts? Bija Leila, no dziedātājiem tieši, tu domā? Vispār, no visiem mūziķiem, kas ar tevi muzicēja? Bija Aminata, tad Gorans Gorija, Leila Alijeva okay. Un Annija Putniņa. Aha. Opera dziedātāja Annija Putniņa. Tad bija vēl Kaspars Ansons, protams, producents, kas man palīdzēja visus tās analogās lietas savest. Un tad, nu, tāds Stīgu ansamblīts ar Kelliju, Terēzi un Sarmu un mans brālis spēlē vibrofonu Jānis Fedotovs. Un visi jūs bijāt saķēpājušies ar šitām zelta krāsām? Nu, tā mums scenogrāfs Mārtis teica, jā, ka mums bija tāda kosmosa, tāda noskaņa. Un tad, es nezinu, cik daudz kosmosa, bet man uzreiz pirmā asociācija ir X-Men. Viņi ar X-Men, jā. Viņi ir tur tādās visādās krāsās, Wolverines. Ja tu esi daudz tev, tu esi X-Men, tu varbūt esi X-Men fans. Es galīgi neesmu X-Men fans, bet yeah. Es tomēr orientējos savos Marvel komiksus. Drīzāk okay. Tā. Kas ir tās lietas, kurās tu orientējies ārpus mūzikas? Kas ir Jean-Claude Van Damme? Nopietni, tu esi redzējis visus viņu filmus? Jā, bērnībā man bija lielākais sākums, es špagetu taisīju pie Forever Young. Tāpēc tu vienmēr uzstājies melnā krekliņā? Nē, es tā kaut kā. Tas ir diezgan Van Damme stājums. Tas ir vienīgais, kas man ir. Man īsti nav citu drēbi vienkārši mājās. Ei. Nu, tā ir. Ei. Kad es runāju ar tevi iepriekšējo reizi 5LV ēterā, vēl pirms mēs bijām arī sasnieguši FM Viļņus, tu biji tikko iesildījis instrumentu koncerts palādījumā. Šodien ir tāda, tā kā, man liekas, deja vu sajūta. Ne? Instruments spēlēs pus 12. Vakarā, atkal tu esi pirms viņiem. Nu tā kaut kā ir, jā, tikai šoreiz es esmu tādu palielāku sastāvu. Tad, kad es iesildīju viņus pirmo reizi, tas bija viens pats praktiski. Uzreiz pēc tam tu sāki savus, es nezinu, vai jūs nosauk pa workshopiem, drīzāk nē, nu vienkārši tādus vakars, kuros tu aicināji dažādus solistus, dažādus muziķus ar tevi jā, kopā. Jā, radošās darbnīcas, jā. Ar tevi kopā taisīt mūziku. Kā jums tur gāja? Gāja grūti, bet ļoti labi. Nu, man tas bija grūts darbs, tāpēc, ka katru reizi bija cits solists ar savām citām ambīcijām, ar savām dziesmām. Kuras mums bija jāuztais labāk. Nu, ne labāk, bet jā, nē, tas nebija tā domāts. Labāk mums bija, nebija jāuztais, teiksim, sliktāk, vai ne? Un bija jāuztais savādāk, un tam bija jāskan labi. Un tas bija liels, teiksim, tāds muzikāls sloks uz mani. Nu, tā, ka man bija jādomā par tām dziesmām, un katru reizi bija savādāks sastāvs, un tas bija diezgan smags darbs priekš manis, bet katrā ziņā tas, kad tu man teici, ka tā ir cīņa ar vēdzirniem, tā nav, jo tas iekustināja daudzas lietas, un zinu, ka Šipītim izveidojās viņa projekts, paralēli instrumentiem no tā, un es zinu, citus cilvēks, kuriem izveidojās kaut kādas lietas, un tas, es domāju, rosināja latviešu mūziķu vidū vairāk tādu sadarbību un tādu dzīvīgumu, nevis sēšanās savās, teiksim, tajās mēģinājumu telpās un tādu strādāšanu, bet tas vairāk tādu eksperimentālu bērzi uztaisīja. Bet man decembrī, man personīgi tu teici, ka tavu pirmo gabalu mēs dabūsim kaut kad, pirmo singlu tādu, kas jau studijā ir sataisīts tuvāko mēnešu laikā. Mēs šobrīd ir 3. augusts. Ričī, kur ir kompaktdisks? Kur ir? Es gatavoju tā tādu vairāk uzvedumu, un es neko īsti tā netaisu ārā. Un tāpēc, kad es kaut kā nejūtos
es viņu uztaisu, un tā es vairs tā nejutos, kā es, teiksim, tā dziesma, es vairs tā nejutos par viņu pārstāvot, un līdz ar to es esmu, nu, strādājis pie tā, to, ko tu šodien, teiksim, dzirdēji, tas jau ir, tas vairāk, es tagad koncentrējos nevis uz tādām dziesmām, albumiem, bet vairāk uz tādu uzvedumu, pie kā es strādāju. Tu liec man aizdomāties par to, ka mēs varam sagādīt no tevis mūziklu, baletu, kaut ko uz tādu pusi? Pusoperu, jā, pusi uzvedumu ar mazliet ar cirka, akrobātikas elementiem un tādiem lietām. Kur tu to rādīsi Rīgā? Lucausalā būvēs lielu telti un aicinās visus ciemos? Saldu, es esmu no Saldus. Jā. Saldu, kurā vietā? Rozentāla ielā. Un? Rozentāla 11. Nu, tur būs tava performance? Jā, tur man māja vienkārši vecai mātei, man tur ir. Vecā māte man dzīvo Saldu. O, un tajā jā. Mājā iekšā jā. Būs akrobā? Nē, mājā, akrobā? Nē, nu, ārā pie šķūņa, nu, tur ir šķūnis tāds brūns. Un tad pie tā šķūņa. Forši, kad mums uz turieni jābrauc? Tas nebūs šovasar, vai ne? Tas droši vien, ka nu, tas nebūs, ne, bet tā nopietni, tas ir vispār tas, ko es koncentrējos, bet tā dziesma, ko tu gribi, ko tu man pajautāji, viņa vispār nav nekur pazudusi. Un viņa iznāks, viņa vienkārši ir mazliet savādāka, viņa iznāks nekā viņa bija pirms tam iznākusi Amerikā. Labi, sarunāts. Rikards Fedotovs, Rick Feds Society, brīnišķīgs koncerts šovakar un lai tev veicas un tiekamies atkal kādu citu reizi, kaut kur citur. Saldu. Vai ne, droši vien, ka saldu. Paldies tev un lai tev veicas. Čau. Jā, tev arī. Čau.